Tā, Anatolij, pastāsti, kur mēs atrodamies, kas šeit notiek? Šeit notiek darbs, jā. Tas ir tā sauktā komentēšanas kabīna, kas ir Latvijas televīzijas ofisā Olimpisko spēļu laikā. Maziņa, bet mājīga un ērta. Pats galvenais, ka pietiekami silta, kas nevienmēr tā notiek ziemas olimpiskajās spēlēs un bieži vien arī vasaras spēlēs. Kanāli, kas ir pieejami, kas uz visu pasauli iet, nu, šajā gadījumā šeit šodien viss ir beidzies, distanču slēpošana. No šejienes tiks komentēt visa un tās hokeja spēles, kas uz mani attiec arī no šejienes. Biatlons notiek tieši no biatlona stadiona, kas saka, klātienē. Dators ar olimpisko programmu, tiesa šogad, nu, kas attiec uz distanču slēpošanu, tas varbūt nav tik sarežģīti, bet biatlonā tur ir stipri samainīts viss, jo, piemēram, nav iespējams, kā tas ir IBU mājaslapā, Biatlona Savienības mājaslapā, datorā vienlaikus redzēt šaušanu, visus starplaikus, visu vienā ekrānā uzliec, un tev nekas nav jādara. Šeit visu laiku ir jāpievēršas ekrāna, un visu laiku ir kaut kas jāmeklē, lai kaut ko redzētu. Nu, cik esmu dzirdējis jau Biatlonā no kolēģiem, nevienam nepatīk šis jaunievedums. Kāpēc tāds tas ir? Grūti pateikt, modernas jaunas tehnoloģijas, bet tiem, kas ir strādājuši visu laiku ar IBU mājaslapu, tiem biatlonā tas ir, nu, katrā ziņā līdz olimpisko spēļu beigām gan jau mēs piešausimies, bet jebkurā gadījumā tev prasa novēršanos no ekrāna. Un tāpēc jābūt ļoti uzmanīgam, lai kaut ko nepalaistu garām tajā brīdī. Distanču slēpošanā tas nav tik aktuāli, tāpēc, ka, nu, tur nav šaušanas. Varbūt var parādīt, kāda informācija tur ir pieejama, ko tu var no tās programmas dabūt? Nu, šeit ir finiša lapa. Nu, labi, tas bija skiatlons, tur visi kopā startē. Nu, te visi starplaiki, kuram kāda vieta starplaikā, kurš pat cik zaudē, cik atpaliek. Biatlonā tas pats ir šaušanā. Vienīgais biatlonā ir plus, kas nebija iepriekš šaušanas laiks. Atsevišķi tiek izdalīts. Var redzēt, kurš ir visātrāk sašāvis, kurš vislēnāk un cik ir zaudējis šaušanā, cik kuru vinnējis. Bet, piemēram, ja ir pēdējie 2-3 starplaiki pirms finiša, es nevaru tos uzlikt atsevišķi un sekot tikai tiem. Nu, tā kā ir savi plusi, ir mīnus, nu, tā kā jau jebkurai sistēmai. Absolūta ideāla, laikam, nav iespējama. Kāda varbūt tam vēl tur ir priekšrocības? Kāda informācija var par... Pirmo reizi, kopš es esmu olimpiskajās spēlēs, un pirms tam noteikti nebija. Pirmo reizi var dabūt jebkura sportista biogrāfija. Nu, pieņemsim jauno olimpisko čempionu Simenu Hegstedu Krugeru, olimpisko debitantu. Un labi, dzimšanas gads un viss, un tā, tas ir tādi, nu, klubs, nu, tāda vispārē informācija, un viņa vislabākie rezultāti, gan šajā sezonā, gan vispār. Protams, par lielākām slavenībām, nu, pieņemsim, Dario Kolonja, tas apjoms ir stipri lielāks, nu, piemēram, gan šeit, gan par kā viņš sāka, gan kā viņš pirmo reizi, kur savu valstu pārstāvē, gan šis tas interesants no biogrāfijas dažreiz. Bet, nu, protams, kā saliekot to kopā ar to, kas jau pašam ir, sanāk diezgan interesanti. Nu, protams, arī līdz ar to viņam rezultāts sarakstītnīgarājas. Bet arī tas viss, protams, prasa laiku novēršanos par tiem lielajiem, par galvenajiem favorītiem. Tas varbūt nav tik aktuāli ne biatlonā, ne distanču slēpošanā un nevienā citā sporta veidā, bet par tiem, kuri pēkšņi kaut kur parādās, piemēram, tāds Denis Spicels krieviem, jā, olimpiskais debitants, un es godīgi sakot, par viņu neko nezināju līdz šai sezonai. Bet tad var apskatīties, ko viņš jau ir izdarījis, kur viņš ir trenējies, kāds viņam ir moto, piemēram, ne jau personiskais, bet komandas panākums ir svarīgākais, vai ne viņam. Tā kā, nu, tas visvairāk palīdz par kaut ko uzzināt jau sacensību gaitā un arī pastāstīt skatītājiem par mazāk zināmiem sportistiem, kuri pēkšņi izceļas. Kā notiek komunikācija ar Latvijas televīziju, kas atrodas Zaķiselā? Viņi man piezvana, es uzlieku klausus, mēs sarunājam, cikos sākam, ja nepieciešams, kuros brīžos mēs varētu ielikt reklāmu, kādi ir varianti,
Un viņi man atgādināja, es tad aizmirstu, ka reklāmas pauze būtu nepieciešama. Biatlonēs parasti aizmirstu, ka reklāmas pauze nepieciešama. Nu, un tad vienojamies, cik ilgi mēs pēc finiša runājam. Vai, ja kāds no mūsējiem sagaidām to finišā, ja raidījumam ieplānotais laiks, tas to atļauj, protams. Ja mūs jau nav, nu tad nu tā, īpaši cenšamies nevilkt. Ja tu salīdzini ar citām olimpiādēm, šeit ir tieši tādi paši apstākļi komentētājiem kā Rio, piemēram, vai Sočos? Plus mīnus. Biatlonā vienmēr ir bijuši labi, es domāju, kabīnas ziņā, un kas attiecas uz to, tā sauk, to off-tubiebus kabīnu, kas ir televīzijas ofisā. Nu, nekas jau šeit arī nav vajadzīgs. Galds. Nu, varēja varbūt būt maz lietiņa lielāks, jo man parasti ir diezgan daudz sagatavu dažādu līdzi. Liels ekrāns, bet varēja kaut neko arī nevajag. Tu esi noķērs to olimpisko šarmu, olimpisko sajūtu? Grūti pateikt, atklāt sakot. Nu, jo vairāk ieiestai sacensību ritmā, jo noķers. Jo man tas augstais svēršs droši vien to ir nedaudz piebremzējis. Bet pārējais viss ir, atskaitot to, ka nedaudz jāpiešaujies vēl pie tās jaunās datoras programmas, kas viņiem šeit ir olimpiskā. Jo IBU mājaslapā viss ir palicis pa vecam, ka daži kolēģi mēģina to izmantot kaut kādā veidā, bet nu, neko darīt, kā tas ir, tā ir, un jā, pielāgojas tādiem apstākļiem un tādai tam servisam, kāds tiek piedāvāts. Mm-hmm. Nu, paldies, tad vēlāk aiziesim biatlonu būdiņā, apstīsimies, kā tur ir. Nu, tur man ir ļoti labs radiators, man tur ļoti silti. Okay. Nāciet sildīties. To mēs redzēsim, paldies. Tā, o, šis ir... Pirmais stāvs ir no 4. numura līdz 18. Kas tev kaimiņos? Latvijas televīzijai šoreiz ir 17. numurs. Man kaimiņos pa labo roku ir Horvāti, pa kreiso roku Poļi. Bet tepat arī Krievija, arī Norvēģija, un arī Vācieši tepat ir. Tāpēc arī šajā koridorā Svena Fišera var bieži satikt, piemēram, no Norvēģiem mēs Lamijas kādu no bijušajiem slaveniem biatlonistiem. Francijai man liekas, ka viena bijusi biatlonisti ir, bet man neērti bija tā pētīt viņai to vārdu uzvārdu, es tā uzreiz neatpazinu pēc skata. Aprunājies ar citiem komentētājiem? Vēl ne, ir draugi? Nu, man ir Baltkrievu kolēģis pazīstams jau kā trešās olimpiskās spēles. Mēs biatlonā kopā darbojamies un distanču slēpošanu arī. Un pārējie, nu, laikam pamainījušies tomēr. Nu, kurš tad nezinu, Guberņēvu, piemēram, jā. Bet, nu, mēs pazīstam, neesam personīgi. Viņš arī šeit sēž. Viņš vien stāv augstāk, jā. Un mēs ar viņu tikai sasveicinamies, tā mēs pazīstam, neesam. Un kur ir Latvijas televīzijas? Latvijas televīzija ir 17. Šādi? Jā. Un? Silti, labs radiators man ir. Tur tagad kolēģi strādā, bet, principā, nu, vari papildēt. Ūdeni padzēties, radiators ir tāds, ka nevar roku pielikt, bet tagad jau var, bet principā nevarēja pielikt, jo citādi ir vēss, jo tur, kur nāk vadi, tur nopakšs, tur jau kājām ir, atklāt sakot, pavēsts sākumā. Pārējais viss kā tā kā kāds tam skats? Ir jābūt. Nu, es jau, tur jau kāds skats ir šeit, tur, un arī lielais tablo tieši priekšā, tas ir ļoti labi, jo tur kādreiz var daudz ko ieraudzīt, kas nav ne televizorā, ne tur. Nu, tajā mirklī nav. Ir sevišķi, ka tā jaunā sistēma, ka tu nevari vienlaicīgi uz ekrāna redzēt gan šaušanu, gan starplaikus, gan visu to, katreiz viss kaut kas jāmeklē. Un nu, jāpiešaujas kaut kā. Tagad atkal ik pa brīdi būs tā, ka sniega vērbets lido pa gaisu, un arī no gaisa tāds nāca vienu brīdi sīks sniedziņš. Krasimirs Saņevs devās distancē, tagad Tomas Gronmans no Somijas, pēc tam Džegoš Guziks, nu un tad Julians Eberhards, austrietis, kurš arī, protams, varētu šeit paspēkoties par labu vietu. Pasaules čempionātā pagājušajā gadā viņš bija 7. šajā distancē. Nu, mēģināsim apgūt, protams, arī
jauno datu sistēmu, kāda šeit komandētājiem tiek piedāvāta. Nav tāda kā IBU mājaslapā, kur tu ekrānā pilnīgi visu redzi, neko nepārbīdot, nepārslēdzot, neaizverot un neatverot no jauna. Nu, šeit tāda iespēja, diemžēl, nav, ir citi plusi. Var, piemēram, atsevišķi redzēt uzreiz daudz ātrāk nekā IBU lapā, kurš visātrāk ir šāvis. Precīzāk vai neprecīzāk, to mēs tāpat redzam. Nepilnas 5 sekundes šķīra Oskaru Muižnieku no iekļūšanas 60-niekā, lai varētu piedalīties iedzīšanas sacensībās. Nu, cerēsim, ka labāk Oskaram klāsies 20 km distancē, bet gan Baibu Bendiku, gan Andreju Rastargojevu mēs redzēsim arī rīt. Līdz ar to es arī atļaušos finišēt. Natālija Skrebāns bija kopā ar jums šajā aizraujošajā biatlona pasākumā, ko sauc par 10 km sprintu. Tiekamies jau rīt. Lai jums veicas!